Vēl pirms gada 13-gadīgais Luka bija Tbilisi iedzīvotājs. Gāja skolā un tikās ar draugiem, līdz viņu vecāki pieņēma lēmumu, ģimene pārcelsies uz dzīvi Latvijā. Labdien! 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 Georgijs Lomidze piedzīvojis romānu vērtus pagriezienus savā dzīvē. Pēc tēva nāvis viņš uzzinājis, ka ir adoptēts, kā mazs puisēns aizvests uz Grūziju, bet viņa saknes meklējams Latvijā. Gio šokēts meklējis savus radus, mēģinājis noskaidrot patiesību, mēģinājis uzzināt savu mātes doto vārdu un pieņēmis drosmīgu lēmumu – pārcelties uz dzīvi Latvijā. Es esmu Latvijas pilsonie kādu. Šobrīd Georgijs Lomidze ir kļuvis par maigonu pornieku, atrodot savus radiniekus, mainīts vārds, uzvārds, tiesas procesā atgūt Latvijas pilsonība. 45 gados sākāt visu no nulles. Kā jūs jūtaties? Česnā skaļu, ja godīgi, kad izkāpu no lidmašīnas un ielpoju šo gaisu, es pateicu, šī ir mana dzimtene. Jā, man ir divas dzimtenes – Grūzija, kur mācījos un izaugu, un Latvija. Šeit es būšu līdz pēdējam. Dēlam saglabā dubultā pilsonība, bet arī viņam ir mainīts uzvārds, un zēns skolā apgūst latviešu valodu. Es mācos un es piesu otrājā vidusskolā. Kurā klasē? 8. A klasē. Kas tev patīk no priekšmetiem? Man patīk angļu valodā un sports. Savukārt Lela gada laikā jau nokārtojas pirmo latviešu valodas eksāmenu pakāpi. Paldies, man viss ir kārtībā. Kā tevi iet? Šobrīd repatriantu ģimene dzīvo Ventspilī un atzīmē pirmos Latvijas valsts neatkarības svētkus kopā. Latvija ir vieta, kur pēc smagiem pārbaudījumiem šī ģimene vēlas palikt un dzīvot. Es uzzināju, ka neesmu gruzīns, esmu latvietis, tad ar šiem dokumentiem sāku meklēt. Varbūt mums kādreiz ir grūtības šeit, bet viņš nekad nesaka, ka nožēlo. Es prastu, varbūt tomēr nožēlo? Nē, viennozīmīgi nekad. Žaļieši? Nē, takoj... Pārcelšanās no Grūzijas uz Latviju notikusi pirms 8 mēnešiem. Līdzi vests ļoti maz, viena suņuks Benijs un pāris koferu. Šobrīd pornieku ģimene īpaši priecājas par Latvijas skaisto dabu. Bieži dodas pastaigās un izbraucienos. Īpaši pārsteigti Grūzijas latvieši ir par tīrību un kārtību, kas valda šeit. Luka sāca fotografēt. Ko tu fotografē? Man patīk fotografēt daba. Un kā tev patīk Latvijā? Man patīk jūra. Un viss. Vai tev nav grūti? Tev nav draugi šeit? Vai ir grūti? Jā, tas ir ļoti grūti. Tomēr ir arī savas grūtības, viena no tām valodas bariera. Jā, tak domāju, tamai misli. Es tā uzskatu, un tas ir mans viedoklis, latvieši ir ļoti noslēgti, augsti, un tas man traucē attiecībās. Bet es esmu attiecību cilvēks, bez tā mēs nevaru dzīvot. Te ir ļoti vēsti, varbūt tā ir Covid distance. Latvijas valsts vēlme palīdzēt repatriantu ģimenēm esot uzteicama. Pašvaldība dažu mēnešu laikā piešķīrusi dzīvokli un bezmaksas valodas kursus, kā arī sākotnēji garantēts repatriantu materiālais pabalsts. Šobrīd Maigons jau atradz darbu, jo ir kvalificēts inženieris, bet Godjai Lelai ar darbu atrašanu vēl klājas grūtāk. Lela Grūzijā specializējusies ar autismu slimo bērnu aprūpē. Patriotiski noskaņotā pornieku ģimenes saka, ka šobrīd visgrūtāk ir pierast pie ziemeļnieciskās latviešu atturības. Daudz laimes dzimšanas dienā Latvijā. Kaumārģus, Latvijas.